Manu loma ģimenē bija viss būt viņu ausīm un mutei. Viņš laika tulkot. Iet visu visām iestādēm, iespējamajām iestādēm. Jā. Tā galvenā problēma ir izdarīt to, kā surdotūks. Bet sajusties kā bērnam nav nekādas iespējas. Bet aiztaisī muti, mācies, tā mācība. Es, labi, pagaidi. Ok, pagaidi, es 12. Klasu pabeigšu, es būšu tik kruta. Un es gribu mieru no vecākiem. Gribu, lai viņi nejaucas iekšā manā dzīvē, jo patreiz mūžā es gribu izdarīt to, ko esmu iecerējis. Matlāk, kā mājums ir izpildīts. Nāc, tev atbukāt. Vai atceries, vai atceries, tās izvēles savas... Zināt, kas par skolā? Nelai, tās par skolā. Bet, kodēj, zināt, kā es jūtos, ka man par skolā pateis par kaut kādu lesbiešu padaužu? Jā, un ļoti labi, jūs man atbraukt uz skolu, jo mums te ar viņu ir, problēmas un nepatikšanas. Jā, vakardien bija izsaukta policija. Man jau otrdien izslēdz. Izslēdz? Kaut kā citās ir slikta. Mēnešu laikā trīs kaudiņi, kur tikai notiek meitenes kaujas. Ieva, tagad nepaliec, nahuj! Ev, tu suka, bļaj! Es uši, kad es no pilntiesīgā man, ko es dzīvā griešu. Mamma piespēja iet strādāt, jo viņa teica to, ka man tevi nav ļaus tur. Un tagad ir tā, ka vismaz kaut kādas finanses man savas arī ir. Iet vasaras beigām. Jūs visi, kas iet skolā. Kam beigsies atvinājums, es strādāt? Ko es darīšu? Es dzīvošu.